Так. Да. Перец, перец. Еще вперед немного. Вперед, вперед, вперед. Вот здесь. Все. Не смогли подарить. Ты фил весь тоже? Я. Nē, tu tur tikai cieši to. Jū. Nekādā gadījumā neizlaidiņu ārpus šitam bortam, jā? Jā. Labāk sītuņam pat tīver, bet nelaid roku ārā. Jā. Necel augšā. Jā. Tur tā kā tu tur, jā? Jā. Atstāv telefonu. Jā. Jū, kā jā. Aizvēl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 ē